Šeit mazs ieskats, kā mēs esam visu saplānojuši ceļojumam. Skatījāmies visādus video, mēģinājām saprast labākos ceļus, ko apskatīt un kā darīt. Beigās izdomājām, mēs sameklēsim visas vietas, kuras mēs gribam redzēt, ieliksim kartē un izdomāsim pašu savu maršrutu. Tātad, re, kur ir tāda Google My Maps, to var uztaisīt savu kartiņu atsevišķu. Tātad, re, ko mums ir salikt apskates objekti, šī pusītē, re, kur parādījuši apskates objekti pirmajai dienai, apskates objekti otrajai dienai, kaut kādi divi restorāni. No, tā kā tā maziņš knifiņš, kādreiz kāds plāno ceļojumu, forša iespēja saplānot visu un atķiksēt vietiņas, kuras grib redzēt. Tā kā tā, mēs esam sakārtojušies, mantas saliktas, dodamies uz mašīnu, lēžam uz lidmašīnu. Tad nākamais video. Ā, nu droši vien no lidostas. Čau. Čau. Esam ieradušies metro, jānopērk metro kartiņa, biļetītes. Braucam uz mūsu vietiņu. Re, kur mums ir biļetēni, tā ņemam visu ārā, mums ir 10 biļetēni, vēl vien palika. Ops, tāds biļetīts. No. Tā, nu labi, te ir metro. Tā, nu šādi iztās mūsu numuriņš. Griezti diezgan zemi. Bildēs iztajās lielāks, bet nu... Gaišāks, bet nu labi, mums visu laiku bija žalūzijas ciet ārā tāda saula karstums. Karsti bija nenormāli. Tu vēl tīta tāda. Viņš ir tāpat skaitās viņiem laikam, tur būtu tās liela. Kaut kur citur skatījos citus dzīvokus, tur vispār bija mīnī tualetīts, iet dušā līdz teiene, jāpieliecās. Nu tā, bet mīlīga lokācija, nenormāli laba bija blakus visi metro stacijas, viss... Tā kā šitādā mēs dzīvojām. Es tā šādi, te virtuvīti. Vēl parādīt, kas mums tur ārā pa logu ir. Mēs sanāk, esam trešajā stāvā, te ir kafejnīcas. Šādi. Tā, nu atnācām pa nakti pastīties, kā zvīguļo Eifelīts. Piesēdām rekur pie pulpītes. Šā viņš ir katrā uz vaļā. Ir zaļais? Ejam. Tā, nu tagad ir gandrīz 11 naktī. Reku. Tad tāda satiksme. Meklējam tagad, kur ir metro. Ā, jā, reku, tur iet lejā. Ot, mums uz turienu vajag. Šis jau brauksim mājās, rītdien agri jāceļās. Rītdien pirmā lielā diena. 11 vakarā pastaties uz metro. Lai, nu ar šito mēs neaizbrauksim, bet tur jau arī pilns iekšā pastiecēt. Gaļa! Tā, nu esam piecēlušies 8:00, iznākuši ārā. Ātri paspēt aizskriet kaut kur, bet nu iztās jau, kad 8:00. Jau esam nokavējuši. Visi uz darbu dodās. Nu jā, te jau būs pilns. Bet tu nekas, mēs leidžam uz baziliku, uz pirmo apskatus objektu. Tā kā tā, patīkam ārā vēl vēs, saulu nav. Uzlekus pilnībā, jo soli šodien būs 34-35 grādi. Kroči karsts. Uzlumēsim, kā ejam metro. Ieliežam biļetēnu te, iznāk biļetēns te un iziet cauri. Kroči iekāpām metro, ne tur aizbraucām. Pilnīgā žopā aizbraucām. Ārpus pilsētas. Kroči mēs nočikarējām stundu, tagad ir visu šo pasākumu, bet labi, ko darīt. Beidzot esam pareizi aizbraukuši. Lai, kur jau var sākt redzēt mūsu pirmo apskates objektu. Nu, spēcīgi iztās. Tā, lai pietunāsim. Voilà! Esam pie bazilikas. Iztās iespaidīgi skaista. Uzkāpām augšā pa trepēm. Šeit var redzēt Parīzi. Tā. Tā, nu esam atnākuši līdz nākamajam
apskats objektam, kas ir Love of Wall, Wall of Love, Live Love, Live Love. Te laikam kaut kādās, cik es sapratu, 230 valodās rakstīts Es tev mīlu. Mums ir jāatrod latviešu valodu. Un mēs mēģināsim atrast latviešu valodu. Re, kur atradām. Es tevi mīlu. Ops, šādi mums iztās. Es gan ātri atradām. Cilvēki jau sanāk. Kādi viņiem te kapakmeņi? 10 hektāru teritorijā. Šitādi te visādi sabūvēti. Milzīgi teritorija. Pastaties, reku tur aiziet. Viņam kā parks, reku cilvēki tur kaut ko staigājās. Un šāda te arhitektūra. Kapakmeņi. Nu tā, īsu brīdi ieskrējām, iesim tālāk, tik pastīties, lai esam bijuši, lai nav tā, kad atbraucam un neiegājām un nepastījāmies. Jā, viss dabūjē. Tā, nu esam tikuši pie Arc de Triomphe. Izstās, nu ļoti iespaidīgi dzīvē, liels, milzīgs. Nesanāca palasīt vēsturi, kāpēc un ko, kaut kā visi visā steigā, bet jā, gribētos palasīt īsto nozīmi, kāpēc viņš te ir, un viņš ir tāds, kāds viņš ir. Nu, kaut kas te deg. Teikšu godīgi, vispār neko nezinu, kāpēc te tas ir un kas te ir. Sorry, nebūšu baigais gids, daudz nepastāstīšu. Bet te, nu iztās baigi skaisti, cilvēki pilns turistiņā, daudz slēpjās šeit no ēnas, plus 34 grādi, nu ir normāls pēriens. Ienācām Louis Vuitton veikalā, nu attieksmi baigā apsargi visi lietu sardziņos un attieksmi menedžeri pienāca un prasīja, ja kaut ko vajag nāciet pie mums. Nu tāda augstākā klase, viss te tik skaisti. Nu mēs turistiņā, Somija 6000, to mēs droši vien nepirksim. Tā, ienācām Petit Palais, Palais, nezinu, saucat kā gribat. Ieja pa brīvu, vieta fenomenāla. Nu, tā visa tā arhitektūra tāda, diezgan iespaidīga. Brīnos, ka pa brīvie, pastāvēs kāds ieejā zelta durvis. Vot. Ļoti skaisti. Man reka izrādās ir tieši viena no kafejnīcām, kas mums bija atzīmēta, kur var aiziet pasēdēt. Tur cilvēki sēž, smuki kafiju baudu, ko sānēd. Man reka, kur... Šādi, kur mēs esam, es patiesībā nezinu, bet tas ir mākslas galerija, Fine Art galerija. Vajam pastamies, ko viņi mums piedāvā šeit, pa brīvu šis ir, atgādināšu. Visur citruma ieja maksā par 10-20 eiro no personas, kas arī nebūtu tas trakākais, bet mēs neim iekšā, mēs vienkārši laika nepietiks visam izskriet cauri, jo mēs te esam tikai divas dienas, tāpēc mēs tā mēģinām diezgan raiti kustēt. Atnācām papusdienot ļoti skaistā vietā, Petit Palais. Nu šeit saku pilnīgi nepareizi, bet nekas. Man nekur ir kapučīno, makaroniņa, gaļiņu. Nu tā, ielīdām bišu ēnā. Nu ļoti skaisti. Visas tās vietas ir ļoti skaisti un mums ir riktīgs wow, bet es tā saprotu, ka vietējiem tas jau riktīgi tā pieņems. Nu, otra restorāna ir šādā skaistā vietiņā. Nav anormāli dārgs, tur nu, pašu šito bija suliņa, ūdens, kapučīno, makarona, gaļiņu 23 eiro. Tā kā nu, man liekas, ka pilnīgi pieņemami. Un tā, ļoti skaisti.
Tagad atnācām uz Aleksandra trešā. Reku Reifelīts ir. Pats maziņš. Jā, maziņš. Uz Aleksandra trešā tiltu. Esot diezgan populārs un slavens, bet es nezinu ar ko. Mēs vienkārši baudam arhitektūru pārāk karsto laiku, bet visi forši. Nezinu, kas te notiek. Tagad kruču piegriez ielu. Policija ar visiem šitiem te. Labi, ka mēs paspējām ieiet, jo, ka mēs nācām ārā, mums jau meta no teritorijas ārā. Aizslēdz teritoriju, pārbaudīs somas, kur mēs ejam, kāpēc ejam. Nezinu, kaut kas te briest. Tā kā īsti nenoskaidrojām, jo lielākā daļa te nerunā angliski. Tā kā, nezinu, tikām viskārtībā ejam uz obelisku. Re, kur ir rakstīts Village Rugby Paris. Re, kur tur pa vidu tas obelisks. Pie viņa mēs netiekam. Tā visur apkārt it kā tiekam. Tā viņš vistās gribējām pieiet, bet te var redzēt, nekas baigi īpaši tur nav. Re, ka viss teritorijas ir nožogots tev. Ketī vēdinās, karstums nenomals vispār, jā, man arī jāiet ēnā. Aizmirst no rīta ar saules krēmu sasmērēties. Vakarā lobīsim ādu. Tā, tagad esam parkā. Nezinu, kā saules, bet šitas vedot uz Lūvru, kurai jābūt ir tur priekšā. Tikām pie ūdens suvinieru veikalā, jo pārtiks veikala te nav. Un tagad, baigi uzrunāja doma. Mēs gribam augstu aliņu iedzēt, kaut kur apsēsties, atvēsināties. Ir baigais žarons, karstums. Mēs esam nonākuši Lūvras parkā. Šo arku šobrīd restaurē. Tāda arhitektūra uz visām pusēm. Diezgan spēcīgi. Drīz tiksim līdz pašai Lūvrai. Suvenīriņi. Euro 2 gabalā. O, Džeku ūdeni tirgo brīn šitie baigi izručī brīžiem. Baigā štēlu Parīzē mēs sapratām. Tagad vajag savu ūdens pudeli. Un ļoti daudzās vietās ir, kur tu var vienkārši uzpildīt ūdeni. Un tas droši vien ir krāna ūdens, bet mēs vienā restorānā jau padzērām. Mēs nebija tik traki. Viņi parādīsim, kāds notiekās rekurs. Vecais uzpildīs. Līdz lūpiņai. Viņš zinās, viņš vietējais. Neiztējās, ka viņš zina. Pagaršot. Normāls. Labāks nekā mājas Latvijā krāna ūdens. Tagad tu? Jā. Tu filmē? Davai. Padzeries. Pirms tam tajā restorānā bija labāks. Bija labāks, bet tam šajā karstumā sajūs. Noteikti. Šis ir pats svarīgākais. Ir tāds žarons, vajag ūdens, ir daudz. Tā, piesēdām pie Lūvras. Kārtējo reizi iet ēnā atvēsināties. Nežēlīgs karstums. 33 grādi. Tā te. Atpūšamies pauzīti. Un tad turpināsim. Atnācām uz vēl vienu, skredzējām video populāru fotografēšanās vietu. Nezinu, kā viņu sauc. Montēšu video, moški ielikšu. Tadā! Tā, rekodas koncerts brīst. Jā. Vai nu smuki? Nu kā jau tu visā sēdās tā arhitektūra, tik skaisti ir un nepierasti. Tu ieeji jebkurā vārtrūmē un... Marmoriņš un akmentiņš. Tev pie krekliņa piestāv. Viņš ir kā augsts. Es saku, ka tā visi nedara. Jā, es. Tā lūk. Tā, no operu mums, diemžēl, nesanāks redzēt. Notiek rekonstrukcija.